Uz šejienes mums tā kā vajadzētu šodien izcelt apmēram kāds 6 līdakas. 2 forelas. Paļabumu. Nu, tad jau mēs redzēsim. Tā bija cope. Tā bija forele. Pilnēmām pope. Tik piežilgt es nevaru. Kur tev vilkšana? Šitu. Pore. Gustiņ, tā bija konkrētākā forele. Kas skrēja pak. Vai ne? Tā varētu būt. Viņi mūsu ierodzi varbūt vairāk pat neņems. Skati. Viņš jau neesmu vispār. Jā. Pilnu augumu izliet. Pamēt uz tūkos. Es nevaru pievilkt. Paņem šito. Attālīnā. Pirmā zivs. Pop. Normāls forel. Tāda paša tā kā man vakar. Tā, nopaču. Kanimbols it līdok nepēc forelnos. Mežot. Kaj? Norma. Nā, je norma. Pirmā zive. Pagājušas 4 minūtes apmēram. Вот меня искра. Kā tu ir pirmais, ne? Tad iedomājies, tev vēl iekšā vien liela forela. Tas, kas tur vēl paņēma. Tagad tev vēl kad 6 vajadz būt šī bedre. Tik jau ķesele ārjā māk. Pagājušajā reizi mēs te 12 dabūju kopu. Aiziet? Otrā zivs. Mums ir forelē. Forel. Jā. Otra zivs skaista forelē. Tā, nomēram. Gauki. Tā piemēta par purnu. To ir tā. Ir. 31 centi. 32. Pagad, tur tā. 32. 32 centi. Mēs laižam atpakaļ. Kā trāk?
Nu, buču, un laiž vaļā. Super, ne? Rotiši tomēr tagad gūstu virsroku pagaidu. Ne? Jā. Ne, pohuj. Uz poperu vēl papisīsies. Man bija kaut kas lielāks tur usi. Otrais šis jau, ja ne šis? Te. Trešās zivs. Kas tā ir? Lidaciņ? Tik mazi. Tik zīlē. Šo es arī liek. Nē, es vēl neliks. Es vēl pat centīsies. Te gan būs bija kļūpamūs. Nu tā pamūcis. Es ir pastāvs. Tā, ir laikam vēl viens tā paša vieta, nu šis skaitas laikam, kad... Trešā? Nevarat būt, nu viens bedrs. Tāds pats mazaišai. Redz, līdzaks poper neķer, ne? Forels uzreiz tā kā traks virsū. Kārtējais kāsis Ingusam, bet kārtējā līdaciņa Ingusam. Aizgāja! Diemžēl aizgāja! Ir vēl viena forelē. Tas ir gan vienkārši vāks, ka šodien copiem skaistos. Vienkārši skaistos. Vienkārši. Tā, laikam ceturtā, ja piektā no šitās bēdres. Paskrēj zem koku. Zem koku paskrēj? Jā. Palaiž vaļmošu. Nu to ielien pakaļ tevi. Es gan vien. Reku viņ pārvieku. Ej apakaļ. Es viņu redzēju. Kas tā ir? Liela? Aizgāj? Zem ko viņš traptinies? Zem to koku to teikt? Ko nu tagad darīs? Davai vēl dzbiks nos. Lien iekš. Nu jau, ko tā no vairāk, ē? Izņem telefonu un ņurka pakaļ zivī, ko? Nu kas tev grūti? Ko tu mans voblers būs garzējums dzīvo? Bet dzīvu sapūs pie to ko? Nē, davai! Jālēc pakaļ tev! Davai, nu! Eli, uztaisis normālu filmu! Jālēc mēs žovim izņēmu uzvēl cāri! Iedomājies, kas būtu ritiks! Mēs žovams, davai! Nu saģēpsies, tak ilgi mēs vēl te būs. Vēl vien apalies, davai! Es pasēdēju. Davai! Varēja jaknoju. Ej, tu tas tā kā, tas te, nu. Lai maz vairs necepi, ne tā prika. Vairāk necepi, vairāk necepi. Tu izzīvs arī aizbiedēji.
Jādabūt tās pragaļos un tā. Davai, vai to laiku vajag. Tu paņem ar roku kāru viņu. Cik tad tu dziļ šī? Tur bedri uzreiz iet uz lēni. Ko tu domā, tu koki izvilk? Jā. Nu, ja tur nav dziļš, tad lēc pakaļ, nu. Dabūj. Parāk kādi, es pievilku stūmā. Tev gan vīzjot. Pirmā zīva šodien. Ašu. Tev ir divas foreles un viens tāds pats ašu. Jā. Šis ir tāds. Laiž apagaļ. Buļaku, tas vēl atkrīt. Nu ko, provēm tālāk. Paga, vēl vien metri, tur vēl viens. Nu, davai.